Re, viss ēters ir te! Klausījosi, brīnījosi, kas aiz kalna gavilē. Lieldienas ir divu tradīciju savienojums, gan reliģiskā, gan tautas tradīcijas. Lieldienas ir arī maģisks laiks, jo uzskata, ka viss, ko tu dari gadskārtās, tas atspoguļojas uz tavu dzīvi nākamā gada posmā līdz nākamajām lieldienām. Un tieši tāpēc lieldienās jau visens senie latvieši ievērojuši dažādas tradīcijas un ticējuši rituālu spēkam. Lieldienās tiek daudzināta saule. Un šis saules simbolisms ir daudz, kur redzams, piemēram, tātad ola arī ir apaļa kā saule, plācenis arī apaļš kā saule. Kad cilvēki dejo, viņi arī dejo riņķī vai aplī. Ar tautieti dancojoti nokrīt grēdzentīs. Svarīgi ir lieldienās pamosties pirms saules, aiziet kādā droši vien klusā vietā, kurā ir iespējams redzēt saulēktu, jo tas ir īpašs saulēkts, tas nav ikdienišs saulēkts. Lieldienas saulēkts nāk ar jaunu enerģiju, viņš atnes pavasari. Sanie latvieši lieldienās gan dejojuši, gan dziedājuši. Ļaudis jau no rīta ir kārtīgi sapucējušies. Ticējums vēsta, ka Ziemassvētkos, lai arī vec, bet jāvelk balts krekls, bet uz lieldienām kaut zils, bet tomēr jauns. Tātad tas, kas bija sastrādāts pa ziemu, to, ko sievietes bija savērpušas, saudušas, to viņas vilka mugurā un ar to lepojās un rādīja. Tātad sapucēties ir svarīgi. Populārs bijuši arī dažādas spēles ar krāsotajām olām. Ja būtu divi spēlētāji, viņi uzliek oliņu uz galda, sagatavojās, saka 1, 2, 3 vai kādus citus burju vārdus un iegriež katrs oliņu. Un tad vienkārši skatās, kuram oliņa danco visilgāk. Un tas droši vien arī var paņemt varbūt pretinieku oliņu. Katrs nāk ar savu kaut kādu tur divām, trim vairāk olām, cik nu kuram ir. Un mērķis ir aiziet ar vēl vairāk olām nekā atnāca. Katrs pēc kārtas ņem šo to olu un ripina par enilejā. Noripinājot katru olu, pie kuras tava ola pieskarās, to tu dabūni sev. Tāpat lieldienās nekur neizpalika šūpošanās tradīcija. Šādā veidā tikuši aktivizēti dzīvības spēki, cilvēkiem paceļoties pretī saulē. Zemniekam ir svarīgi, lai tās aitiņas dīmtu, lai tie sieventiņi birtu ārā, tā kā pupas. Ja? Un, jo augstāk šūpojās, jo garāk aug lini, jo augstāk šūpojās, jo garāk aug vilna aitām. Šajās lieldienās Latvijas etnogrāfiskais brīdavs muzejs apmeklētājiem piedāvā pilnā mērā izbaudīt reliģiskās un tautiskās tradīcijas. Būs gan dievkalpojums, gan tirgus, gan koncerti, gan dažādas izklaides iespējas, tajā skaitā šūpošanās, olu krāsošana un ripināšana. Ulds Birziņš, Oto Ailts, Latvijas televīzija.